Salu krastos. Mani sauc Anna. Man ir 7 gadi. Man ir mamma, tētis un brālis Kārlis. Mēs dzīvojam Rīgā. Kādā vasaras rītā tētis saka: šodien ir karsts laiks. Brauksim uz salkrastiem, peldēties. Uz jūru, es priecīgi saucu. Kārlis lec pa istabu. Es peldēšos visu dienu. Mēs paņemam dvieļus, peldkostīmus, saules krēmu, ūdeni un sviestmaizes. Drīz mēs jau braucam ar mašīnu. Pa logu spīd saule. Debesis ir zilas. Kad mēs atbraucam, es dzirdu jūru, viļņi šalts. Es dziļi ieelpoju, gaiss smaržo pēc jūras. Kārlis uzreiz grib skriet ūdenī. Pagaidi, saka mamma, vispirms saules krēms. Kārlis nopūšās. Mamma uzsmērē mums saules krēmu. Tikai tad mēs skrienam uz jūru. Ūdens ir vēss. Brrr, es iesmejos. Pēc dažām minūtēm ūdens vairs nav tik augsts. Mēs peldamies un lecam pāri viļņiem. Mums ir ļoti jautri. Pēcpusdienā mēs ēdam sviestmaizes un dzeram ūdeni. Pēc tam vēl mazliet sauļojamies. Celsim pili, es saku. Jā, priecīgi sauc Kārlis, bet man būs sava pils. Labi, es saku, tad man arī būs sava pils. Es ceļu savu pili un Kārlis ceļ savu. Es ceļu augstu torni un tam apkārt taisu grāvi. Kārlis taisa mazu pili ar vienu lielu torni. Manā pilī dzīvos karalis, viņš saka. Bet manā pilī dzīvos princese, saku es. Mēs nesam slapjas smiltis un strādājam ļoti nopietni. Mamma skatās un smaida. Abas pilis ir ļoti skaistas, viņa saka. Tieši tad nāk liels vilnis. Šļak! Mūsu piļu vairs nav. Mēs abi skumji skatāmies uz smiltīm. Manas pils vairs nav, saka Kārlis. Tētis pienāk pie mums. Nekas, viņš saka. Tagad uzcelsim vienu lielu pili kopā. Mēs sākam būvēt jaunu pili. Tētis nes slapjas smiltis. Mamma palīdz taisīt torņus. Es taisu grāvi. Kārlis rotā pili ar gliemežvākiem. Drīz mums ir liela un skaista pils. Kārlis pasmaida un saka: šī ir vislabākā pils,
jo tā ir mūsu pils. Mēs vēl ilgi skatāmies uz pili un priecājamies. Kad vakarā braucam mājās, mēs esam noguruši, bet ļoti priecīgi. Es skatos pa logu un domāju, man ļoti patīk vasara, jūra un mūsu braucieni uz saulkrastiem. Saulkrastos. Mani sauc Anna, man ir 7 gadi. Man ir mamma, tētis un brālis Kārlis. Mēs dzīvojam Rīgā. Kādā vasaras rītā tētis saka, šodien ir karsts laiks. Brauksim uz saulkrastiem, peldēties. Uz jūru, es priecīgi saucu. Kārlis lec pa istabu. Es peldēšos visu dienu. Mēs paņemam dvieļus, peldkostīmus, saules krēmu, ūdeni un sviestmaizes. Drīz mēs jau braucam ar mašīnu. Pa logu spīd saule. Debesis ir zilas. Kad mēs atbraucam, es dzirdu jūru, viļņi šalts. Es dziļi ieelpoju, gaiss smaržo pēc jūras. Kārlis uzreiz grib skriet ūdenī. Pagaidi, saka mamma, vispirms saules krēms. Kārlis nopūšās. Mamma uzsmērē mums saules krēmu. Tikai tad mēs skrienam uz jūru. Ūdens ir vēss. Brrr, es iesmejos. Pēc dažām minūtēm ūdens vairs nav tik augsts. Mēs peldamies un lecam pāri viļņiem. Mums ir ļoti jautri. Pēcpusdienā mēs ēdam sviestmaizes un dzeram ūdeni. Pēc tam vēl mazliet sauļojamies. Celsim pili, es saku. Jā, priecīgi sauc Kārlis, bet man būs sava pils. Labi, es saku, tad man arī būs sava pils. Es ceļu savu pili un Kārlis ceļ savu. Es ceļu augstu torni un tam apkārt taisu grāvi. Kārlis taisa mazu pili ar vienu lielu torni. Manā pilī dzīvos karalis, viņš saka. Bet manā pilī dzīvos princese, saku es. Mēs nesam slapjas smiltis un strādājam ļoti nopietni. Mamma skatās un smaida. Abas pilis ir ļoti skaistas, viņa saka. Tieši tad nāk liels vilnis. Šļak! Mūsu piļu vairs nav. Mēs abi skumji skatāmies uz smiltīm. Manas pils vairs nav, saka Kārlis. Tētis pienāk pie mums. Nekas, viņš saka.
Tagad uzcelsim vienu lielu pili kopā. Mēs sākam būvēt jaunu pili. Tētis nes slapjas smiltis. Mamma palīdz taisīt torņus. Es taisu grāvi. Kārlis rotā pili ar gliemežvākiem. Drīz mums ir liela un skaista pils. Kārlis pasmaida un saka: šī ir vislabākā pils, jo tā ir mūsu pils. Mēs vēl ilgi skatāmies uz pili un priecājamies. Kad vakarā braucam mājās, mēs esam noguruši, bet ļoti priecīgi. Es skatos pa logu un domāju: man ļoti patīk vasara, jūra un mūsu braucieni uz saulkrastiem.